Lietuviškas jūros muziejus. Yo, what's up? Tev vispār nevar pat uz pusi sekundi atstāt nepieskatīt savu seju. Tu var smagi iekrist dienā. Nu, mēs esam Lietuvas jūras muzejā. Atbraucām ar veco vēzīti. Nav. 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 Vai tu visu izlasīt? Fotografim pavimas i filmavimas vienam lankitojiņu. Tu arī lasīs? Lietuvis. Nē. Nu, bet nu tas ir ar prā. Zivītis, kas dzīvo izpār, dzīvo izpār, dzīvo izpār, dzīvo izpār, dzīvo izpār, dzīvo izpār, zemo. Tā. Foto. Foto biļetes. В амфитеатре морского музея, где скоро... Давай, Цевань, дюрсаешь на тай. Не обшляк. Тулик, мы сидим в юрс, лау шоу, винь курдил, предил, винь спелес баскетбол. Такой есть силдас. Šis fināls ir games fināls. Viņi viens ir divi ir tādi palēki, jā, vienā komandā un divi melnē vienā formiņas ir. Formiņas ir. Nu, nezinu, būs šovs kaut kā. No, būs kāda dangs. Nu, gaidi, nevajag domāt, vajag skatīties. Oji, iet jau zipāt basa. Išļūt. Pasaulēja. Išļūt. Es zinu, kā dupsīts izslamēs. Jāizstāja pats uz spēles. Pats sev sip pa krūtī malac. Jāpašļūtīs. Kas viņam enerģija nav kūtīgs? Reāli, sēd ārā, tu sējies. Ne? Krēsli salikt. Krēsli salikt, kas saunoties. Viņa moķi jāmpār. Tā jau pat iedegu. Sūdens silts. Ritī karstais. Nav vārdoši. Tāpēc viņa kustās. Vārdoši. Viņa jau mēlna apsviluši. Tas jā, tas jaunais rasmēs tagad šķilo. Nu, tāpēc tagad nav jādara jau. Tas pilnīgi aplausīt. Es izpildošu, ka viņi saka, pasēdies uz jūras lauņām, pasēdies uz mazo pirmo uz to resno, kurš nekādās. Cepumu vieglāk iemācīt, jūs darīt, Да паркуешь шамакшать пеши литы. Мама. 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 Если думаете. Мама.